Šodienas tēma – žoklis, jeb žokļa muskulis maseters. Audzinātāja drīkst? Jā, ir. Man arī ir tā, ka man izrauz zobu, un tagad žoklis sāp. Žoklis sāp, un es dzirdēju, ka ir žokļa locītava. Jā, jā tempa jā, un tur vajag kaut speciāli fizioterapeiti. Es gribēju slāk man pizanīt briedim. Jā, tur Mairs briedis kā iegāst man otru. Viss būtu normāli. Jā. Bet nē, nē teica, labi, pie ārsta jāiet. Speciāla ārsta. Speciāls ārsts. Ok, paldies. Tas ir fizioterapeits, kurš ir manuālais terapeits, jā. Kurš spēja to muskulu, nu, pirmkārt zina, ka tāds muskuls ir, un otrkārt spēja viņu izmasēt, atrast tos trigger punktus un atslābināt. Vai nu caur ārpusi, vai nu caur iekšpusi. Tā viņš izskatās. Māri, tāds izskatās mūsu galvaskausi. Jā, patiesībā jautājums, vai ka neesi kādreiz dabūjis futbolā vai sās, nu, par žokli? Divciņās. Divciņās esmu dabūjis, bet nu nav bijis tik smagi, ka man bija jāizlaist spēle vai tāda smagāka trauma nav bijusi tieši ar žokli saistīta, bet daudziem komandas biedriem ir bijusi tieši arī lauž žoklis, jo ļoti bieži divciņās gaisā, izmanto gaisā elkonu, un tad žokli ļoti bieži žoklis var ciest, jā, un ir bijuši gadījumi, kad komandas biedriem ir lausts tādā divciņā žoklis, nu tad kādu laiku sanāk izlaist. Tev masēts viņš ir? Nē, man nav masēts, man tik stipra žogļa trauma, kā Armandam nav bijusi. Viņš kājas ir masēts. Bet tu gribi parādīt ar šo bildi? Gribi parādīt, kā viņš izskatās. Jā. Jā, labi, bet tālāk es parādīšu tos faktors, ko tu jau minēji. Tas sarkanais kas ir? Tas ir muskuls. Tas ir tas muskuls? Armand, tā ir tās muskuls, jā. Šeit, te viņš, te sākās pie kauliņa un te apkārtlējā. Jā. Ja nemaldās, tas žokļa muskuls ir viens no stiprākajiem cilvēkiem. Jā, tieši tā. Un viņš var arī savilkties un radīt tāds galvas sāpes, auss sāpes, izstarot no mentālā stresa. Arī nakts murgi, jā, panikas trauksmes arī. Jā, ir cilvēki, kas pamostās naktī pilnīgi klenčā vai griež zobus. Tas ir no zemapziņā no stresa, pa nakti notiek. Jā, tā tas izstās, ka cilvēks griež zobus. Zobārsts todies, kā Armands teica, jo tur visu laiku viņš ir iestiepts, muti ir vaļā. Viņš ir noslogots iestiepumā, jā, tad arī pēc tam varbūt tāds sajūta, pamasēt savu gribās pilnīgi. Un arī košļins, visu laiku košļā. Tu vajag vai nevajag košļins? Nu, man patīk košļins godīgi, bet ja jūt, ka jau saspringts žoklis, tad labāk ir sūkājumās. Atsveicinošos. Nu, labi. Un risinājums tam, ja jau cilvēks jūt, ka viņam ir saspringums žoklī vai nu, galvas sāpes, kā es minēju, ir... Vai arī, ja tu mosties jau naktī saspiedzis žokli, tad kapes, lai zobi nenorīvējās, bet tas tāds īstermiņi, vienkārši, lai zobus pasargātu. Jā. Tad var arī likt kāpēc silpumu. Kāpēc īstermiņi? Es jau diezgan ilgi lietoju. Kapes? Jā. Naktī? Jā. Nu, pagāju, ko nozīmē lietoju? Ne ikdienā, nu, spēles kaut kādā. Nē, pa nakti es guļu kapā. Tiešām, jā? Jā. Bet, nē, riku, labs eksemplārs. Reāli. Bet lai zobus sargātu, lai būtu skaists smaids. Nevis tāpēc, nu, man zobārs pateica, ka man jālieto, jo nu, izskatās pēc tā, ka pa nakti es varētu griezt to zobu. Opa, redz kā? Trāpī tēmā. Trāpī. Nu, redz. A tev te izmēra kaut kāda speciāla? Nu, jā, tu redziet nomēru un tieši pēc tavas žoka. Netraucēja godi? Nu, no sākuma traucēja, bet tu pierodi un tagad ir tā, ka es pēc tās kapas nevaru aizmigt normāli. Bet arī varētu būt, izteicis masteru. Tas, lai paliek nostāt. Nu, starp citu, bokseri speciāli kačā to muskuli. Košļā, tāpēc, lai viņiem būtu stingas. Nu, pareizi, no viņiem tas ir darbs. Tad arī, protams, ir svarīgs kalcijs, magnijs, kālijs, ko es visu laiku skandinu, uzturā, dārzeņi. Es sierētu. Man liekas, ka es... Tu manī neklausies. Un tad tas, ko teica speciālais super ārsts, ja, kurš tur ar riksiņiem ir atzīmēt trigger punkti. Tie ir tie punkti, jo viņiem uzspiež, viņi sāp, un viņi izstaro, un iet citur tā sāp. Okay. Šausmīgi nepatīkami, bet varat mājās patiesībā pamēnāt paši sev droši viņu pamasēt. Tas ir droši? Jā. Jo es aizšaut garām nevar, ne? Es praksē ar viņu mokos, jo viņš ir nu, tik ilgi, kamēr tu viņu atslābini. Tie cilvēki tiešām mēs tos zobus, tā kā, nu... Jā, tā kā paši pamēniet pašam diet sev te, pabakstiet, paspiediet un atslābiniet sev to muskulīti, jo uzreiz arī būs vieglāk. Būs vieglāk mentāli, būs vieglāk elpot un esiet informēti.
Tāda lieta pastāv. Super. Agnet, nu tas ir tās par sakodienu, jā? Ja jūs domājat, ka jums ir mazinājies sakodiens vai jums pietrūkst kaut kas sakodienā, nu tad klausiet Agnetai. Savukārt, Mārim, es saku paldies par sarunu. Super, lai izdodas visi plāni. Kausi, spēlētāji, gatavošana, pārdošana, tirgošana, vispārējais, ģimene. Ģimene pats galvenais, protams, ar to vajadzēja sākt, bet nekas, nu, man piedodam, šobrīd es par žokli domāju par sakodienu. Ar galveno var beigties. Ar galveno var beigt, līdz ar to domājam par savu sakodienu. Ar man pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es nepatīk. Nu...